Kroči tā, visu kriminālo pasauli var iedalīt trīs blokos. Pirmais – high-end, otrais – homo erectus un trešais – con-man. Con kas? Con-man, davai nepārtrauc, visu pēc kārtas. Pirmais – high-end, tie ir augstie plauktiņi. Teiksim, opapam zemi pieder vēsturiskajā centrā vai nu kaut kur aizsargājumajā teritorijā. Pie viņa atnāk puikiņu uzlākos un draudzīgi saka, opap, tā un tā, rekurs tev zemītis tāpat neko nevar būvēt, nu pārdomi mums, mēs te parciņu iekārtosim, zemi tāpat no tevis niec nepirks, būvēt nedrīkst, tavs pleķīt zaļā zonā un tā tālāk. Opaps, protams, pārdod pa 25 štukām. Puikiņu uzlākos ar koferīti pataisnot pie domas vai komisijām, tā un tā, nu kāpēc gan, lai opap zemē nevarētu būvēt? Nu davai, ka lai var būvēt. Kukuļos komisijām un lēmējiem tiek iztukšots koferīts. Nu jā, nu, var opa pa zemē būvēt. Uzreiz bum, vērtība zemītei uzauga, zemi pārdot par 4 miljoniem, kukuļos un par zemi izterēts 1 miljonus, pēļņi 3 miljoni. Nu, tas ir high-end, jā? Tad ir otrais, homo erectus. Nu, tie ir primāti, plēsēji, ēd visu, kas kustās. Kāds jāras noklīst no bara, pagadās tukšākā ielā, uļons klāt. Davai palākā. Nauda skan kabatā, tev siņaks, tev santīm uļonu. Redzi, šai līmenī ir ļoti liels darba apjoms jāveic, jo no viena klienta var tikai kapeikas dabūt. Nu, retu reizi var izcelt kaut ko lielāku. Līdz ar to, lai varētu izdzīvot, jāmedī nepārtraukt. Nu, ja haindā tu uztais vienu manevru un dzīvo zaļi pāris gadus, tad primāta līmenī tev ir konstanti jāšaucē. Nu, nav atšķirības starp 5 dienu darba nedēļas ofisā vai smagās uļona ikdienas. Nu, un tad ir tas tavs kon kas, kon ko, tas ir kon man, confidence artist, teicīt. Klasika ir autovest, jā. Te pienāk klāt čaus, tā un tā. Mēs ar draudzumu no Bauskas atbraucām nozag mums maciņu, no valodas 4 lads iedot biļetei. Karoči, tie ir džeki, kas tev paši pārliecinām atdod savu piķi. Nu, un te viss atkarīgs no tā konmena līmeņa. Ja viņš ir sūdīgs, nu, tad arī pa mutru dabūt. Bet, ja viņš ir izcils savā darbā, tad tu ne tikai viņam iedod piķi, bet tu jūties kā labs cilvēks. Nu, redzi, haindā iekšā mēs netiksim, tas skaidrs. Barbar, nu, mēs arī neesam. Nu, mums paliek skaistā pārliecināšanas māca. Nu, ja mēs būsim kruti kon artisti, moši pa mums vēl tādu filmu uztaisīt. Domā, muļķika? Kādu muļķiku? Normālu filmu? Kameras, gaismas, visi pišķiki, action, you know. Gribētu tādu ficēnu redzēt? Jā. Nu, un tad iedod latu.